gioco di un altro giocatore dell'Orvietana, si ferma la difesa del San Venanzo pensando che arrivi il fischio dell'arbitro, fischio che non arriva e Fujikawa insacca il 1-2. Molte proteste sia contro l'arbitro che contro l'assistente. Niestety, panie Arciszewski nie zdążył zasekurować. Jeszcze 14 zawodnik Sebastian Tomczyk odgrywa do Tomoki Fujikawy i Japończyk zdobywa. Fujikawa, aizmugurē netiek fiksēta un Gulbens vienība izvirzās vadībā. Lielisks pretizbrukums Gulbens vienībai. Un to izmanto 23. numurs Tomoki Fujikawa un izvirz vadībā Gulbens vienību. Lādiņš realizē savu izgājumu 1-1. Nebija īstri maslabājami nekādi izredz šo. Citie nākvairī to, tomēr nedabūja. Uzbrukums turpinās Fujikawa. Cīdies un vārti! Gulbens vienība panāk vadību 3-2. Lielisks citien izdara Tomoki Fujikawa un panāk 3-2. Tie viņam arī otrie vārti šīs dienas spēlē. Ļoti skaisti citien izdara Fujikawa. Maslabājami pilnīgi nekādi izredz. Un 3-2. Atkal Gulbendī izspied uz savu ofensīvu. Tāpēc tam tur Jānis Labs. Nešķiņ dāpēc šeit Kūrmielaušu sodlaukumā. Piespēl. Un 4-2. Fujikawa nokārto savu hat-trick. Un 4-2. Gulbendī labā. Tur izcili ielaugās sodlaukumā Viktors Kūrms. Fujikawa. Labi pārtver. Bum, Fujikawa. Fujikawa sit. Vārti! Tomoki Fujikawa panāk izlīdzinājumu gulbeniešiem 1-1. Izcila Fujikawa tur pārtvēra bumbu netālu no Jelgavnieku sodlaukuma. Ielauzās viņš sodlaukumā un raidīs sitienu kreisajā vārta apakšējā stūrī un īkstenam nekādu izredžu un 1-1. Atkal var uzslavēt Japāņu leģionāru.